Ok, sveiki visiem, šeit ir Mika, un es jums šodien parādīšu Realm of the Mad God. Es tā nespēlēšu, ja domājos, come on, let's play. Es nezinu, ko viņi tas ir playot. Tā es iedomājos Realm of the Mad God, un spēlēt, un ko tur var darīt? Un vienkārši. Labi iespēja, labas darīšanas un tā. To es gribu teikt, ir sūdīgā ziņa tāda, ka mums ir ienaidnieki. Nu, mums channelam ir ienaidnieki. Kā piemēram, nezinu. Jaukškārtam ir teikti tā, piemēram, tā kā 17 šin, bet pārējiem. Es esmu, es redzēšu Jaukškārtu, bet sorry. Bet, kas man ir jādara, ir tāda lieta, ka visu laiku jādara tu visādas lietas un tā. Un šokai tā lieta ir tāda, mūsu ienainieks, tā kā mēs channel per channel skatoties ienainieks, ir Redux Zero. Visi daudz video redzējuši laikam, es nezinu, es to redzēju, nezinu. Rītnēt var letināt, bet ir zināms, ka viņš mums ienainieks. Viņš man teica, ka dažsdienas apmestējas, ka es varētu, viņš teica, es varētu jūs pārspēt, ja kurā momentā skatījumiem, subscriberiem un visā. Viņš jums teica, to mēs gribam redzēt. To es gribu redzēt un tad mēģinu uzzināt, vai viņš to mācēja. Bet, nezinu, kas man tagad jādara. Man nav ko darīt. Tagad jau mums tomēr dod, tā kā. Ko es jums gribēju pateikt ir liels paldies, ka man jā, liels paldies, ka ir 11 subscriberi. Es nezinu, kur nāca viens. Es vēl neredzu kas tas 11 subscribers ir, bet man liekas drīzumā uzzināt. Pasīzmēs, kas tas ir, bet labākais ir, ka iespējams, ka jūs iespējams, ka zinat, ka YouTube, ar YouTube var līgumu, ka viņi tev dod naudu. Un iespējams, mans plāns ir uztaisīt, ja tā būtu ļoti liela palīdzība vispār, jūs mums palīdzētu. Sadabūt daudz materiālas labāks, lai jūs mūsu labāk dzirdētu. Viss labi tās lietas, jo ar YouTube to palīdzību, kad saliek līgumu ar viņiem, viņi dod jums naudu. Viņam par to ir runa. Un ja mēs, ja jūs, mums tikai jādabūt 2000 vīvi un 20 subscriberi. Un tad varēsim noiet līgumu ar viņu, ar YouTube, bet problēma tāda, ka to būs grūti izdarīt, jo es skatos pēdējā laikā, ka mums daudz vieweri, bet ja problēma tāda, ka ir jāvajag abonēmies, un ar abonēmentiem diezgan mums sūdīt pagaidām iet, jo mums ir pagaidām no 9 subscriberi, bet es zinu, ka vēl diezgan mās par izvērtni. Guys, come on! Bet lai jūs izdarītu to, ka subscribojat, es izdarīšu vienu ļoti labu lietu. Es drīz spēlēšu, kā es tad varbūt dzirdējuši, es nezinu, es dzirdējuši par to spēlu. Borderlands 2. Ja esmu dzirdējuši, laimīgi. Jo es iespējams, ka filmu ar Borderlands 2 ļoti ekstrēm spēlu no 18 gadiem, vai tik ir visu spēlējums. O, šeit spēlējums. Es nezinu, cik gadiem viņi ir, bet iespējams, ka esmu spēlējuši. Šit, prom, tu super spēc. Nu, tika spēc par to. Ooooo. Mam. Honor break. Mam. Honor break. Mam. Bam. Epic. Jūtas, jūtas. Oh shit, tagad vairs nejūtos tik episki. Oh shit. Es
jūtos arī ļoti labi. Bet tas čalis ir tik patātams tā. Tā, es Man ir arčers? Man nebija arčers, Jēs, es ņem arčeru! Jā, man ir arčers! Es viņā dabūju, Man ir tā... Es ātri aiziešu voltu, jo man liekas, man ir kaut kādas labas lietas pie šitā karaktera. Jo es visā mapas laikā, kad es spēlēju šito spēlē, es salasīju man. Un jūs varat šeit, čestā. Jo, reka, ir crossbow. Un šeit labi? Jā, šeit sūdīgās mēs tā kā. Oh, yeah! Hell yeah! Esam ready. Un man plāns uzpār tagad ir nenomirt. Saprotami. Un ātri kaut ko varbūt uzpārsīt, es nezinu. Sweet. Pagaidām pirmās līmenis, bet tas jau. Come on! Nevien ir kaut ko līmenis. Kaut kāds maisiņ tajā visu man lietā. Kurtiņ. Jo, hečā. Jū, labs, man pagaidīšu. Damn! Nu, labs ieros. Jā, un kā es teicu tādā zero mūsu vienainēm, bet mana misija pagaidām ir... Jā, un kā es teicu, būs daudz jauns spēles, jā, please, es jums iesaku, please, ja jūs būtu tik labi, ja jūs varētu, es nezinu, vai jūs tā varat, vai nevarat, bet tu, saku, ar visu, ko es zinu, es jums lūdzu ļoti lūdzu, lai jūs, please, subscribe-ojiet, sakiet draugiem, Dantem ne, bet tu sakiet visiem labiem cilvēkiem, kam patīk skatīties, kā spēlē visās grūtas spēles, kā Borderlands, Team Fortress arī grūtu, tā kā, būs, Modern Warfare 3 vai 4, jā, 4, visās daudz lietas būs, un, jā, skatītāji, šeit bija MIP, un, jā, es vienkārši atvedos, bye!